Adidas Supernova Glide paredzēts skrējējiem ar neitrālu pēdu. Pievietotais tehnoloģija daudzums un Apple cena ir labs kompromiss, līdz ar to Apple ir ļoti populārs skrējēju vidū. Mazliet par tehnoloģijām un to, ko viņš palīdz skrējējiem. Adidas ForMotion tehnoloģija papēžu daļā šis kustīgais papēcis nodrošina ļoti ērtu piezemēšanos un veids pirmo amortizēšanas funkciju. Pamata amortizācija veids Adipren materiāls, kurš tiek ievietots papēžu daļā, un Adipren plus materiāls, kurš nodrošina savukārt ļoti labu reakciju, ja tramplīna spēja atspēriem brīdī. Papildus amortizācija nodrošina arī zem pēdiņas ievietots mīksts materiāls, kurš ir tāds ļoti plāns, bet veids papildus amortizāciju, kā arī šai apavē ir iespējas ievietot Adidas MyCoach čipu. Komforta sajūtu palielina Geofit Plus tehnoloģija, kas ievietot papēžu ārējā daļā un nodrošina Apple pielāgošanos katra konkrēta skrējai pēdai, taču Geofit materiāls atšķirībā no Geofit Plus, kas tiek lietots Adistara grupas Apple'os, neatcerās šī katra konkrēta skrējai pēdas īpatnības un atgriežas savā vietā, tad, kad Apple pēc treniņa ir atzisis. Vēl viena tehnoloģija, kas tiek izmantota Apple izturības palielināšanai, ir Apple priekšdaļā speciāli uzšuvīta lielā pirksta rajonā. Lielais pirksts tad mēdz izplēst tīkliņā caurumu, kas pātrina Apple nolietošanos. Supernova Glide Apple ir pieejama arī sieviešu izpildījumā. Sieviešu Apple tiek izmantots visu tās pats tehnoloģijas, kas vīriešu Apple'os. Plus tiek ņemts vērā tas, ka sievietes pēda ir mazliet šaurāka, līdz ar to liestītas šiem apliem tiek veidot šaurāka. Tiek ņemts vērā tas, ka sievietes piezemējās mazliet vairāk centrēti nekā vīrieši, kas piezemējās mazliet vairāk uz pēdas ārējo daļu. Kā arī mazliet savādāk ir veidot šī priekšējā iekšējā daļa, lai maksimāli labi piegulētu pēdas lielajam kaulam, kas ir ļoti aktuāli sievietēm. Modelīts ir vieglāks, salīdzinot ar Adistar grupas apavēm, līdz ar to mazliet sportiskāks un ātrāks, piemērots vairāk skrējējiem, kuri treniņos necenšās tik daudz izmantot apavu sniegto komfortu, kā vairāk svarīgs ir tāds sportiskāks solis un ātrums. Tas bija Supernova Glide.